Ir 10 no rīta, kad pie pieminekļa piebrauc samariešu busiņš. Tā pasažiera ir Ausmas kundze. Viņa mīt sociālās aprūpes centrā Mežciems Rīgā. Es paturēšu jums, ja? Un tad jūs... Ne, es taču nevaru izkāpt. Ne, jūs taču nevar izkāpt nekādā ziņā. Mēs... Ausmas sapnis ir vēlreiz nolikt ziedus pie brīvības pieminekļa. Laukā nav būts sen, saule esot spilgta un vējš dikti stiprs. Pavasarī vienmēr drusiņu vēju vajag, vai ne? Piemineklis nu jau klāt. Nu, redzi? Es esmu daudz reizi bijusi un likusi ziedus. Kamēr es biju vesela, un es tāpat ne tālu dzīvoju toreiz. Ko jūs novēlat Latvijai? Nu, lai būtu ļoti skaista vasara un silta galvenais, lai būtu. Es gribētu, lai man būtu veselība. Ko es jau vairāk varu novēlēt? Nu, neko. Ausmas kundze esot policista meita. Voldemars Krastiņš, jā? Sauc... Skrastiņš. Skrastiņš, jā? Skrastiņš. Jā? Un viņš bija Rīgā? Viņš bija Rīgā policists? Jā. Ka tādu var piepildīt sapnu tādam cilvēkam ir cevišķi jau lielākā vecumā, nu nopietni lieta, un tādi ir cevišķi, ka tas nākās Latvijas svētkos, tas ir īpaši skaisti, vai ne? Pansionātā iemītnieku sapņus cenšas realizēt arī paši, bet nevienmēr tas iespējams. Bija, kad gribēja uz operas teātrā aizbraukt, gribēja īstos melnos ikrus, kādreiz vēl uzēst pēdējo reizi paprovēt. Bet daudzu vēlme ir vēlreiz satikt savus mīļos. Īpaši gulošiem tas ir gandrīz neiespējami. Tāpēc talkā nāk komanda ar medicīnas transportu un īpašu aprīkojumu. Sapiņu pavadonis piepilda nedzirdenām slimu cilvēku sapiņus. Tie sapiņi, protams, var būt dažādi. Tas var būt brauciens uz jūru, tas var būt brauciens uz Siguldu tikpat labi, satikties ar kādu radagabalu. Šāda vēlme mums pirmo reizi bija. Ausma atgriežas pansionātā, vēl viņa sapņo par šokolādi un arī tā jau sagādāta. Brīvības piemineklis ir arī kalendāra bildītē pie viņas gultas un Ausmiņa katru dienu to noglāsta. Ja rīt ziedu paklājā pamanāt šīs tumši sarkanās un baltās rozes, tad ziniet, tās tēvzmei un brīvībai ir no Ausmas. Aija Kīns, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.